patīkam no auzu, nevis no pārtikas precēm. Tātad, jāsaka, aplausim, mēs varam sagaidīt mūsu skandalozo zvaigzi. Sambikija pū! Viss gatavs te, ne? Jā, viss ir. Nu, sveiki visiem. Eju atkal atpakaļ. Sveiki, sveiki. Bija man tāds grūts ceļš mazliet. Te pat. Līdz krustojumam? Jā. Jo mēs... Tagad skaņa ir man, jā? Labi, nu, visiem, par visiem tiem, kas nu beidzot ir ienācis un skatās mūsu. Nu, davai, Anģa. Čau. Tu tikai varēji arī atveicīt to alu. Nu, gan jau rītā. Nu, gan jau rītā. Atver, oi. Oi, atkar ir labi. Tas tā, mums īstenībā ir tāda tradīcija, ka mēs, ja kāds ir ievērojis šajā pasākumā, šitā. Tu izteiksi atkal čau visu. Ā, labi. Tā, tad 3, 4, ja? Tā, pagaidi. 3, 2, 1, tad varētu teikt čau. 2. Sveiki, jā, sveiki, sveiki visiem. Jā, šī vakara viesis mums ir DJs Ando. Čau. Jā, tas žeks, kas visu laiku kopā, kā saku, nu, jau, kā mēs te noskaidrojām, pirms mums te vēl tehniskas kļūmes bija, jau 12 gadus mēs tā kā tusējam kopā, jā. Nu, braukājam, jā. Nu, braukājam, jā, jā, jā. Koncertējam. Koncertējam, jā. Spēlējam. Un, ko mēs vēl daram, arī dažreiz iedzeram par dziesmu. Par dziesmu iedzēt. Ā, tu beidzot arī sev alu atteicījo, jā. Tas ir baigi forši. Jā, tā nodur solīts bija alus. Nu, soli, jā, mēs visiem solījām, ka būs daudz alus, vai ne? Īstenībā šajā vakarā, jā, pričanē uzreiz jūtu tur mazliet jāsteic sabādāka. O, šitā būs stilīgāk tā, un cits uzreiz. Šajā vakarā tiešām te bez alus un bez ventilatora, nu, galīgi nekā nevar, jā. Šeit ir ļoti karsti. Es domāju, pie jums mājās arī tas pats, bet, nu, mēs jums darīsim vēl karstāk un niknāk. Un, tad, Andī, ko tu varbūt varētu pateikt, nu, visiem tiem, kas tevi skatās un no tiem cilvēkiem kaut ko novēlēt no sevis, jā, nu, tu kā saka, esi tas pirmais ekskluzīvais viesis mūsu raidījumā, jā, jo tas ir, nu... Ā, pavisam no sevis, jā. Kaut ko no sevis, jā, jā. Pavisam no sevis es varu novēlēt tikai vienu. Dzeriet šajā karstumā daudz šidruma. Jā, tas ir pareizi, tāpēc, jo es arī tikko vēl biju, kā saka, tikko stūra bija, lai paņemtu, nu, kā saka, šķidrumu, jā, jā, jā. Šķidrumu, jā. Jā, savāk, nu, ir. Nē, zini kā, mūsu tilpums jau, nu, pats atceries, ja kādreiz, kad mēs braucām. Jā. Sākām mēs tā pavisam vienkārši. Ļoti vienkārši mēs sākām. Mēs nopirkām 1 litru minerālu ūdens. Aizbraucām nospēlēt kāzas. Nu, saka, ir problēmiņa. Mums Andalvis var pazudis. Es jau retvēc viņu skat. Tāpēc es kaut kā redzu, ka es neredzu vai Tanģu. Labi, labi. Tā. Mēs, nu. Mēs... Ko? Nu. Ok, ok. Jā, pie tām mums, kā saku, ir dzīvais šaus. Mums nekas netiek montēts. Mums visi pa dzīvo. Ā, vēl? Vēl, jā. Nu, un tagad atkal Tanģu neredzu. Tā. Tagad jau tā dziesma, jā, tuvāk. Nāc tuvāk vēl, jā. Nu, kaut kā, nu vismaz tagad, jā. Redzi, mums te ikā vēl studijā daudz kameras, kas uz mūs skatās, jā. Kanoni un šādi mums skatās, un Nikoni, jā. Skaņa gan esot. Bet alus esot, jā. Tagad ir labi. Tagad ir, nu, redz, ka mēs tomēr varam pat vienā mazā webkamerā divi ielīst, jā. Nu, tas ir diezgan briesmīgi, jā. Tas jā. Labi, ka mēs neprieņēmām to zirolīgu. Gan zirgu, gan recanģu, jā? Nā, mēs sākām par to, par to tilpumu sāka stāstīt. Nu, tad sāks no jauna, jā. Ā, nu, tilpums bija ļoti vienkārši. Mēs braucām uz koncertu, paņēmām litru minerālu ūdens līdzi. Nu, jā. Nu, protams, koncerta vidū viņš aptrūk.
Tad mēs saprotam, ka jāpaņem vairāk līdzi. Ja? No vairāk mēs jāņem, jā. Paņemām pusotru litru minerālu ūdens līdzi. Ja? Mm-hmm. Koncerta vidū mēs saprotam, ka minerālu ūdens beidzās. Ja? Tad mēs saprotam, ka jāņem divas pakas sulas un minerālu ūdens jā, līdzi. Jā, jā. Mēs aizbraucām uz koncertu, koncerta vidū šķidrums beidzās. Atkal. Tad mēs saprotam, ka jāņem 0,5 līdzi. 0,5? Bet bija par masu, vai ne? Nu? Sapratām, ka tas arī beidzās koncerta vidū. Jā, jā. Un tad mēs konstatējam, ka nu, Latvijā neražo 0,8. Grupas Titāniks tādu dzērienu, kurā būtu 0,8. Jā, grupas Titāniks dzērienu vajadzētu tādu tad šņābi izdomāt 0,8. Ja? Jo jau, kā mēs teicām, ja? Teiksim, tāds litris, nu tā kā mazliet, nu par daudz, mazliet tā kā par daudz. Nu jā. Un teiksim, 0,7, nu atkal, nu nedavēl to visu pasākumu. Nu kaut kā, nu sapratu, pasākums paliek tādā, nu, nu, tad nu, tā nelīdz galam, vai ne? Nu, jā, jā. Un, reiksim, ar to no 8 par secinājumu, nu, bija kaut kā, nu, nu, tā kā laikā viss bija, vai ne? Nu, viss bija super, jā, un tā kā es domāju, ka ieteiktu, kad mums arī kāds YouTube skatīsies, kas ir atbildīgs par jaunu dzērienu izgatavošanu, sevišķi par tilpumiem, jā, un tādām lietām, es domāju, ka, vai viņš ņem vērā, jā, jo tas būtu ļoti aktuāli, jā. Tas būtu ļoti aktuāli. Mēs arī visu laiku varētu koncertos pārdot un pasākumos to. Jā, jā, 0,8. Jā, nu. Kā kādreiz bija, nu kā Aldim bija, ja, nu, jā. Visiem čomam Aldim bija normāli drēģera alus. Ja? Atbrauc uz koncertu, viņš uzliek vienu litru drēģera alus, iedod konkursiņu, izdariet, pēc tam dabūsiet 2 litri, ja? O, nu jā. Nu, normāli, ja. Mēs varētu, tiksim tā, aizbraucam uz koncertu, uzliekam 1,08, sakam, nedzeriet, ja? Ja neizdarsiet, dabūsiet vēl vienu no lastuņu. Nu, tas būtu šaus. Nu, tas ir šaus, jā. Jā, recerē, kur atkal ir mums, kā pirmajā raidījumā mums arī bija sērs, kas mums deva tās jaukās formas un tās visas jaukās fīčas. Tā kā mēs atkal viņu neizmirstam un vēlreiz noreklamējam, jo mēs esam tādi labi cilvēki, ja kāds sponsors mums kaut ko iedot vai teiksim, kaut cik kaut... Uzdāvina. Vai uzdāvina, jā, vai vienkārši par vēlti izīrē mums kaut ko, ja, tad, nu, mēs viņu neizmirstam, ja tas nav tikai uz to raidījumus arī pēc tam, tā saka, viņu atceramies. Jā, kas tagad būtu tik laipnis un parādītu mums fotogrāfijas, ja, jo tā kā pagājušajā raidījumā es arī... Pats stāstīju un komentēju tur, nu, kā Žorži, ko iedzērām un vispār un tā, zin kā, nu, jā, nu, un kā rēp, ka man pīlēdžogu tur mēģināja dziedāt, nu, tad šoreiz vairāk būs viss saistīts tieši, nu, kas ir kopā mums ar Andi bijis, jā, nu, sevišķi tas tāds vairāk tāds iz vēstures kartiņas, jā, nu, šitā atceries, kur tas bija, tas pat nav baigā vēstures. Tas ir pagājušais gads, tie rubiņi. Jā, kur tā kā kaza vai tas āza? Rubiņu mazā ziņģīte, kur tas, mēs tur dabūjām otrā vieta. Jā, otrā bija mums vieta, jā. Un kā mēs atceries, tas āzis kā nikni uz mani, tas no, pilnīgi sapies. No, viņš tikai uz tevi, viņš ar, uz visiem. Jā, viņš tas niknais bija, jā. Un pēc tam no rīta viņš visus. Tā jau ņēma priekšā, nu jā. Labi, patinam tālāk, es jau gribu vairāk no vēstures redzēt. Kas mums ir? Kas mums tagad būs? Kaut kas būs. Es varu atbildēt pie uz čatiņu, ja te... Nu tas jau mazliet cenāk ir, tas mums ir Carnikavā, vai ne? Jā, Reci, mēs jā. Nopietni. Jā, tas jau vēl mums tā kā no sākuma, es paskaties uzvalciņā vēl tāds nopietni. Tas bija pēc vieniem dziesmu svērkiem, es atceros, kad... Tas mums arī bija trešais pasākums kaut kāds kārtas, man liekas, toreiz bija. Jā, un mums bija tā, kad mēs atbraucām uz to Carnikavu, un mums bija DJs Spaulīdi. Kurš pat aiz no dziesmu svētkiem neizbraucot uz fināla koncertu, jā. Viņš piebiedrojās mums un starpiņās taisīja disenīti, un mēs pēc tam aizbraucām, tu aizbrauci uz Rīgu, mēs aizbraucām uz Igauniju. Jā, nu tur bija kaut kā interesanti mums, zinu, trīs pasākumi bija mums, jo kaut kādi es, tu atceries varbūt, kas bija iepriekšējie divi, es godīgi sakot, nē. Es zinu, ka pirms mums uzstājās Eolika. Nē, es domāju, tās dienas, ko mēs spēlējam. Tās dienas es neatceros, bet Eolika... Eolika, jā. Es tikai atceros arī tāpat rēt, ka tur bija, jā, tur ieskrēja iekšā, viņi kaut ko dikti pārģērbās. Un es tā, nu, neko, nu, kaut ko gribēju paprasīt, bet, nu, ne jau viņai, ja es tur atceros, laikam, kultursam vadītāju, ko meklēja, jā, viņi tur kaut kā tur pārģērbās, viņi bija liels acis, bet tas nekas. Kas mums lika augu nav redzējis? Nē, nu, bet tāpēc, teiksim, pasākums kā tāds, jā, tas bija superīgs. Ne, ideāli bija. Kurīgi sakot, Černikavā man ļoti patika, un paldies skaņotājiem, jā, tur bija ideāla skaņa, tur bija viss, nu, cepura nost. Nē, nu, bija labi, teiksim, tie paši skaņotāji. Paldies arī mazai dziedētāji, jā. Nu, Laurai, kurai vai tagad nav tik maziņa. Jā, viņa
Jā, nu labi, turam tālāk. Sāk, mēs neizkomentēsim vēl tās visas kartas. Nē, bet mums pareizi raunta, mums te nav ierobežējumi nekādu. Mums tas ir, varbūt līdz vieniem naktī tas mums ir. Nu, pieņemsim, ja tas tā tikai tās ap citu. Ja mums te nav ierobežumi. Un tad atkal tas pats, jā, mēs tur pēc ir kandis kaut ko baigi, kaut ko grib pacēt, kaut ko meklēt, tā kā, ja? Tur bija kaut kas ar skaņām, ar vēl kaut ko, es atceros, ka es uz skaņotājiem skatījos. Nā, tur arī kaut kas ar skaņu bija, jā. Nē, bet tur bija labi ar skaņu, bet, nu, kaut kas nebija ar skaņu. Bija labi, bet bija labi. Es kaut kā gribu ātrāk kaut kā pirmās metās tās mums jaunākās bildes. Ā, nu, te jau mazliet cenāk, nu, šitā bija tā bilde, ko es visiem izsūtīju. Nu, izpazīm, mēs tad abi laimīgi, priecīgi, vai ne, kur tu vēj, ja? Jā, es atceros, man bija mati. Tev bija pat mati? Man pat mati valdīja. Tu viņš vienkārši šodien ceprīt uzvilcis, tas tāds viltīgs, negrib rādīt savu. Nu, zini kā, nu, gudri mati atstāja glupu galvu. Jā, bet šitā izskatāvies mēs ļoti laimīgi un forši. Nu, kur tu vēl? Nu, forši bija, vai ne? Liksim, jā, nu, tur viss notikās, jā, un jā, varbūt varētu nākošo bildi mums parādīt. Mums no DJ Spo. Sveiciens DJ Spo. Jā, sveiki, sveiki, jā. DJ Spo. Es zinu, ka viņš skatās tur tā. Tālu Slovēnijā. Ā, tas ir īstais tiešām? Jā. Ā, tas ir DJ Spo, jā. Ā, nu jā, tā kā sveiciens tev. Arī jau tā, ka DJ Spo, man liekas, būtu arī kaut kur kartiņās vēl pavīdēt, jā. Tas ir mūsu jaunākais DJs, kas mums ir, jā. Nu šeit mēs esam, Tālu Kurzemē. Tālu Kurzemē. Tie bija pilsētas svētki. Un tur atceros arī, pirmo reizi uzstājās, kas jau mums tagad vairāk tāds ir pazīstams, tāds notārs arī atceries, tur es vēl tu teici, nu ko viņš tur dziedās, nu piedod man, nu vai vispār var laist uz skatu. Nē, piedod man, viņš nedziedās. Nedziedāja pret to mēram tā, jā. Nu, bet tas bija pirmais, kur notārs uz, nu jā, nu tas man liekas, viņam arī bija tas pirmais, kur viņš uzlīda uz skatu, un tas bija, Nu tad Džeks bija nobiedikti un tā un šitā, jā, bet nu kaut kā jau viņš tur nodziedāja. Bet bija labi, jā, protams, labi. Tā, brauc. Paldies, Kurzemē. Paldies, Kurzemē. Kurzemē vienmēr rulē. Un, nu tagad jābūt kaut kam buh. Kas tu tagad būs? Kamēr ielādē? Kas tu tagad būs? O, tas atkal tas jaunākais. Nu, tas jau bija, cik, divas nedēļas atpakaļ, jā, vai cik tas sanāk? Kurā tas bija mums? Divas nedēļas atpakaļ, tas bija, ui! Medzis. Jā, svēt. Jā, tur bija arī ļoti labi un tiešām paldies medzei un skaņotājiem un kultūrasnama vadītāji un visiem, kas piedalījās tā pasākuma organizēšanā un mēs arī cik varējām, tik darījām visu, jā, un bija publikai paldies liels, jo tiešām turējās nikni un forši, jā. Un rītam turēja. Jā, politistiem paldies, jā, jo kopā viņi arī, nu, mēs arī bijām kā komanda, jā, un ir sevišķi vēl ir tāds čams svars, jā, nu, tāds jau. Es viņu otrā reizi tikai redzēju, bet viņš tā kā draugs, jā. Nu, ļoti labs policists. Nu, arī es šeit biju tāds niknis un viss notikās, jā. Kas nu būs, es jau gribu kaut kā vairāk kaut ko vēsturi tādu, bet esam mums kaut kā kompis sagrupējis, vairāk to visu ir tā, ka metās jaunākās kārtiņas ārā. Galvēs tu turi to zaķi, jo, re, kur atkal, kā tev Andi patika šitas te? Čūskulēns? Pitoniņš, jā. Nu, redzi, es jau savus komentārus tajā bildē izsaku, jā, par to visu. Es jau teicu, ka, nu, es godīgi sakot, viņu savos apkampienos neņem. Tā, tomēr nē, jā? Nu, nē, nu, drošības pēc. Nu, redzi, man jau jāuzstājas dikti un ilgi un... Jo man bija tā, ka man no sākuma bija baigi bailes no viņa. Sākuma, nu, vispār no šitādiem čūskulēniem ir bailes, jā. A, tāpēc bet, tu sēdēji tāds nobijies? Jā, bet tad es pamazām atkal kaut kā saņēmos drosmi. Nu kā, nāca tuvāk jau pusnakt, zin kā, nu pusnakti jau... Nu, pēc pusnakt, jā. Viss lien ārā, vai ne? Tad es tikai muši, vai nav tik briesmīgi. Jā. Nu, tad man... Es esmu kodu viņam pašam jau, nu tur jau, es nebija vietas, jā. Tad izrādās, ka tu nebija ēdis, jā? Nu, īstenībā,
Nu, labi, jā. Par to nerunāsim. Nu, labi. Nestāstīsim. Vienkārši nekad nebija čūskas gaļa. Tā kā droši varētu uzrakstīt, kur palika pitons. Es nekad nebija ēdis čūskas gaļu. Un te iedomājies dzīvē čūskai, ko stiekšā. Nu, grobiņa. Ā, redz, atceries. Tas jau ir foršais. Tas jau kaut kas bišķi jau tāds vecāks. Jā, tur es biju grobiņas, baigi foršais vērķi. Īstenībā, nē, tie bija tā, kad mēs pirmo reizi Kurzemē bijām. Mēs visu laiku braukājām Latgalē, Vidzeme un tādā veidā. Un Kurzemē mums bet, ir kaut kā... kopā, vai tam tiešām tur reiz bijām tavu? Nu, pirmo reizi vispār mēs Kurzemē vai, tā, tā bija, jā, baigi. Ha, tādā, varbūt. Dziļāk. Tad jau sākās tā, ka mums lielā Kurzemes karjera, vai ne? Jā. Tas bija kaut kādiem paņdzēbības teātru vakars. Nu, tur bija no visiem tiem toreiz rajona vēl bija. Nu, patīkums pasākums bija. Jā. Un tev uzreiz var redzēt tavu sejas izteiksmi, vai ne? Jā, man patika. Kas tur ir tagad, jā? Kaut kā Anģa bija, man liekas, nu kaut ko niknāku par pitonu tur bija ieraudzījis. Nu, pats ir tālāk bildi. Es teicu, ka būs un saules. Protams, ka mums vienmēr būs saules jau. Es domāju, ka jebkurš viesis, kas mums būs, un arī tas nebūs viesa, jā, vienmēr būs kopā ar mums saules. Jā, un tāpēc es ar šo kartiņu ieliku, ka arī šeit ēterā, nu tiekši ir mums alus, bet arī kartiņās ir alus. Nu, tā. Un cerams, ka pie jums ir alus un te viss ir kārtībā šajā vakarā, ja? Ir alus, atceries, kā mums toreiz tas saimnieks visu laiku, nu, bet tas jau tikai tas mazākais, ko mēs iesākām, ja? Mēs tur tā divas dienas mazliet tā. Nu, nebija, alus. Nebija divas. Nē, nu kā, no rīta mēs tikai pusdienu laikā izbraucām, atceries toreiz. O, jā. O, baigi nav variants. Mums ekrānu aizbarikādēja ar alu. Ā, kamerā jau neredz vēl to. Ā, nu jā. Ai, čak, pamazām šitā, te redzis, brauc. Jā. Jā, bet es jau tagad vairs neko ne... Ā, mēs redzam alu. Lai gan mums Alderis nav samaksājis par reklāmu vispār. Tā kā... Alu brauc projām. Jā, ja kas Alderim uzreiz iesakām, ja gribu reklāmu, tur... Nu jā, kur nekāk reklamēt kā ar mums? Tur uz galda arī, zin kā, nu... Nu, tur ir tāds balsiņieks. Nu jā, varam ieteikt balskai, jā. Nu, es, ne. Pārējie. Jā, nu, klausies, šitas mums ir, kur? Gudīgi sagot, es pats vairs neatceros. Šitas mums ir, man liekas, kad... Man bija mapīna, no kaut kas mapītas vilku. Tas nav tas, es gudīgi sakot, nezinu. Nu, mēs šito nezinām. Mēs šito neatceramies. Nu, tie neesam mēs. Jā, pasākums bija, bet tie nebijām mēs. Jā. Bet man liekas pēc aizkariem, ka tā ir mista. Ā, un pēc tā skapja, ja? Pēc elektrības skapja. Jā, mēs nosakam arī. O, klausies, kāpēc šo fotogrāfu ieliku? Vai tu šī fotogrāfijā redzi kaut ko? Vai tu pazīsti šito sarkano sporta kostīmu? Nu, klausies, tas ir... Vecumnieks! Jā! Vecumnieks! Jā, dēl kā viss sākās. Nu, varbūt es jau parasti... Runājam daudz stāstu, ja tā kā šodien tu esi viesis, es tev arī dodu tādu ekskluzīvu iespēju parunāt un izteikties šeit ne tā. Un kā saku, mums ir tautas šovs, mums nav nekas montēts, mums patreiz ir tehniskas ķibeles ir, ja viņas ir, viņas arī dzīvajā arī notiekās, vai ne, un nu, viss ir redzams, jā. Kā mums saka, jātur tālāk mikrofons, ja, jo jau redzi, tur atkal. Skaņa par skaļu, jā. Par skaļu, es jā. Nu, kā mēs parasti esam par skaļu, tā arī šeit mēs esam par skaļu. Jā. Nu, viss ir normāli. Jā, un tiešām mums šeit viss ir, nu, tā dzīvi un tā kā ir, jā, tā kā cilvēki reāli mājās dzīvo tā kā uz ielas iet, jā, nu, parasti kaut kur LNT vai arī kaut kādos citos šovos viss ir samontēts un nogrieztas labākais. Šeit viss ir dzīvē, jā. Es tev cerēju, ka mani izgriezīs. Nu, viņš cerēja, nu, mēs tev YouTube izgriezīsim. Ā, labi, izgriežat. Mēs tev izgriezīsim YouTube, nebaidies, Anža, gan izgriezīsim. Jā, bet sāksim par to sporta kostīmu. Jā, reku, vispār, reku, ir DJ Spoja, kas. Tas ir priekšplānā, DJ Spoja, kuram arī sveicēni no mums abiem, jā. Gan jau atkal ietasēsim. Tagad drīz būs DJ Spoja Latvijā, bet tas sporta kostīms bija tas lielākais kašķis, kas sākās vispār, nu... Kašķis nesākās. Sākās ar to, ka mums bija otrā pauze, jā. Mēs gājām otrā uzgājienā, gribējām dziedāt smukas dziesmiņas, kad pēkšņi plīsa stikli un plīsa logu stikli kultūras namam, jo izrādās, ka tas cilvēks tajā kostīmā bija sakasījies ar to cilvēku, kas bija citā kostīmā, un finālā sanāca kostīmu cīņas,
un kustību cīņu rezultātā tikai izdomīti visi logi kultūras namam. Sveiciens tam kultūras namam, kurā mēs toreiz bijām, bet jā. Paldies Dievam, mums bija ļoti labi apsargi, kas mūs izvadīja. Nu, tiešām izvadīja, jā. Un mēs veiksmīgi varējām atstāt šīs viesmīlīgās telpas, lai atgrieztos citā pasākumā. Jā, es domāju, pie šī pasākuma mēs vēl atgriezīsimies, ja es tur ieliku vairākas kartiņas, ja? Arī... Es nezinu, vai nākošo izmetīs to īsto vai nē, ja? Čatā jau raksta, kad jūs bijāt, ja? Ah, kad pazīstat? Jā, vai redzat tos cilvēkus, kas tur ir tādi visu laiku šaules un lupatas salikus priekšā? Tur bija ļoti jauki, ka teiksim, tie jaukie, tie stipri apsargi, viņi tur atšaudījās, nu labi, ka ne rīstajām lodēm, vai ne? Bet ar gāzes pistolēm un tā kā, nu, elpot bija, nu, tā, tie, kas dzēra daudz kefīra, redzi, kā viens, vai XXL, vai kaut ko tādu, vai sulu, vai jauktu sulu, ja? Alu. Vai alu, vai šņābi, tiem nebija problēma, ja? No, bet tie, kas... sula, no otras puses ir alus. Nu, jā, protams. XXL, tad ir lielais alus. un te bija ļoti jauki, redzi, meitenes tur visas, un īstenībā brīdī tā kā mazā karā tādā jutos, ja? Domāju, nu, kas, jo bija tāda lieta, ka viņi tik lauza tās durvis augšā, un, nu, tik būs, nu, uzlauzīs, nu, tad visus kapās iekšā. Nu, atceries, tur bija tā, ka, ja? Tur bija tā nikni, ja? Nē, nu es atceros, ka toreiz bija baigi forši. Bet forši, bet kaips bija kaut kāds un jā. Galvenais, ka mēs otrā dienā atgriezāmies tajā pagājušajā. Jā, mēs atkal atgriezāmies. Tur arī būs kartiņas, kā izskatās otra diena tas viss. Būs tā kā ieliku nu, tālē. Saprotiet, mīļie cilvēki, mums nav bailes. Mums nav ne no kādām ekstrēmām vietām bailes. Mums tas ir mēs normāli. Pat šodien atrācām uz šito studiju. Jā, rekur ir otrā diena kultūras nama durvis, kādas viņas izskatās, jā. Tā kā, laikam, iekšēne man nebūs otrā dienā, bet, nu, vismaz, cik zinu, tur bija arī ļoti, visvairāk bija tolte bojāta, es nezinu, kāpēc. Un logi. Tur jau, zin, kā tu logi. Nu, logi, un tu jau varētu tiet uzsēt noteikti logi. Pie logiem un toltē, jā. Nu, bet toltē vienmēr ir bojāta. Atceries, Anči, kā mēs aizbrauc vienmēr, saka, visas džudes ir cevišķi Latgalē, viņas reiz salien toltē, un tur noteikti jā. Lielāks uz, no sākuma nekā, pat, nekā zālē, jā. Es neesaros, kurā pagastā, ja, bet tur bija tā, kad mēs aizbraucām uz to pagastu, spēlēt balli, ja. Skatāmies, visi iet iekšā. Nu, iet iekšā, bet pataisno uz toleti. Nu, vieni iet, otri iet, trešie iet, džudes iet, džeki iet, visi iet. Finālā skatāmies, nu, zālē neviena nav, mēs spēlējam, neviena nav. Visi tusē toletē. Kas tad tur ir? Aiziesim uz toleti paskatīties. Atveram durvis, a tur... Nu, tur tā normāli, jā. Ko mums šeit, kad jūs bijāt vecumniekos, jā? Kad tas bija vispār, man tu prasa četā? Vai pazīstat Ingusu? Kas tu redzat Ingusiņu? Ingusiņš ir tas fortais čoms, kas parasti, nu, trīs dienas iepriekš zvanas, saka, vai nevar uzspēlēt. To raksta dārgs bija puslītrs, pašni viņi ir pa dārgo nopirkies, zinu. Jā. Jā. Ok, čau spo. Jā, nē, Ingusiņu mēs zinām, jā. Ingusiņam čau. Čau arī, jā, tas ir. Un reizēt ar logi jau tagad ar plēvītēm ir aizsist. Tas jau bija, jā. Tas otrā dienā bija, jā. Savākt, sakārtots. Tas bija ļoti skaisti, jā, nu, vakarā tā. Izskatās, ka šis šaus būs no sākuma tagad sākās tāds bišķiņ tāds, nu. Nikni šausmīgi. Mums kaut kā baigās atmiņas tur ir, vai ne? Nē, nu, bet vienkārši tagad mēs sakām, stāstam savas atmiņas, tā kā bija, jā. Ā, nu labi. Tā kā bija. Jā, tagad mums nākošā bilde iet. Nākošā bildīte, lūdzu. Jā, tas ir tāds arī tāds foršs zvēriņš, jā, ko es kaut kā... Tātad čau, viņš saka čau. Mēs šodien esam trietā. Viņš saka normāli, es aiziet, jā. Viņš saka čau. O! This is Nikni. Pēc tam es pat atceros, kur tas ir, tu točno necerēsies. Es vienkārši atceros, tāpēc, ka es to mapīti vairu vaļā šodien. Zini, kur tas ir? Tas ir Madonas rajons. Nu, man liekas, ka tas bija Medģeva. Ā, Medņi? Jā, bija. Jā, tas nav Madonas. Tas nav, tas ir Pāvodīšs. Jā, tas ir tiešām izradās Medņi. Jā, tas bija tik sen, kad bija. Jā, nu es redzu, jā, man pat Mati vēl bija. Bet Mati, jā. Jo īstenībā, jā, kā mēs tev sakām, mēs kādreiz tur baigi braukājām pa Latgales pusī tā. Tagad vairumā visi koncerti tika vai no Prīga vai no Kurzemē, jā. Nu, Latgale labie reizi sanāk, nu gadā kaut kur aizbraukt, jā. Nu tā, vismaz pēdējos jau 3-4 gadus ir bijis, jā. Bet nu kādreiz mēs atceries, tur tā nikni braucām, tur bija, tur, jā. Es mums arī trešā persona, kur ļoti aktīvi piedalās diskusijās, jā. Jā, viņa visu laiku brauca mums līdzi. Viņa mums brauca līdzi, jā. Es viņa saka, jā, viss kārtībā. Tak, un tas ir arī kaut kur, man liekas, tur pat. Nu jā, tur ir, kur tas veikals viņam bija. Jā. Tas ir tie paši, jā. Bet pasies, cik mums laimīgas turēs sejas, ja kas.
Man liekas, ka tagad vairāk mums tā kā rūpi sagrautas un tādas, nu, kaut kur problēmas kaut kā. Zini, jā, īstenībā toreiz, nu, kāda problēma, nu, aizbrauc, nospēlēja baļu, ka, teiksim, nu, visiem bija forši, gan mums, gan viņiem, nu, jā. Cerams. Pārsvarā viņiem bija forši. jā. Bet, nu, jā, redzi, mēs pat uz biblioteku gribējām iet. Nē, nu, galvenais, jo, kur mēs rādām, ka uz biblioteku jāiet. Jā, jā palasīt. Nu jā. Nu jā, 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 mēs jau īstenībā kādreiz, kad aizbraucām uz kaut kādu jaunu vietu, mēs pirmām kārtām gājām uz bibliotēku un skatīties, nu kā tur viss notiek, kā kultūra vai ne, teiksim, ja mēs izlasījām tos pirmos, teiksim, piedāvātās grāmatas, kas bija, ja, nu tā, mēs ļoti kulturāli to visu piegājām. Redzi, piemēram, kāpēc mēs nebraucam uz Meirāniem? Nu, tāpēc te neaicina. Ā, Meirānos mēs esam tik bijuši. Jā, divas, mēs tādas divas vai trīs reizes bijām. Esam bijuši arī Meirānos, jā. Mēs jau braucam tur, kur mūs aicina. Jā, nu ja mēs jau vairāk, mēs tā paši baigi tā, nu, nav tā, ka apmēram pazana saka, ja tu neaicināsi mani, tad dabūsi bietē. Nē, mēs tā nesakam, nē. Nu šeit pēc tautas to apmēram var ierubīties, kur tas ir. Varu ierubīties. Tas ir tur. Tas ir tur. Tā ir roja, atceries roja. Atceros. Es atceros to, ka tu vēl tautu nevarēja redzēt, jūs redzat, tur, kur viņa beidzās, un tur vienkārši tik, nu, apgaismojuši ņem, tik, nu, viņa ir, jā, bet, nu, tālāk viņa tur gāja vēl. Nē, varēja redzēt. Varēja redzēt. No helikoptera varēja to redzēt, jā. Tie, kas tur beigās bija, tie redzēja. Tie redzēja, tie beigās redzēja, kur tas viss beidzās. Zilais, piemēram, redzēja, kur beidzās. Bet mēs to neredzēja, viņš varbūt. Jā, viņš redzēja. Viņš varbūt arī redzēja, jā. Tā, gribam atkal jaunu kartiņu. Tehniķi mums te kaut ko bremzē šodien. Nē, normāli, bet mums te... Oj. Tehniķiem ir ko norauties, vai ne? Aha. Tik atkal bildi. Es atkal tauta, bet tas jau tālāk parāvām, bet tauta nebeidzās. Šādi nāk uz grupas Titanics pasākumiem, Sanda Kiopa pasākumiem un DJ Ando, šitā arī apmeklē. Nu tā, uz pusi vismaz tā, tas tā. Pusi no viņiem atnāk. Jā, oh! Nu jā. Nu jā, komentāri vien. Tā spēlējam dažreiz, jā. Jā, nu... Mēs nespiežam baigi uz to, bet spēlējam arī. Jā, nu šitas vislabākais, tas ir mūsu... Kāzās parasti, ka čoms vēl šitās arī LB nāk līdzi. Es atceros šitās kāzas, točno atceros. Atceries, tas bija mums tāds... Es biju, bet arī ir joprojām, ja teiksim, tas zaģis, jā, kas tas, ir, jā, tas foršs čomaks, jā, un... Bija rudens puse. Bija rudens puse, vai ne, un otrā diena. Un otrā diena bija jau traģiska, vismaz man. Nē, otrā diena bija laba, jā. Jā, tur bija mazliet tā bija, kā bija, jā. Nē, tur viss bija labi. Džakūzī bija ļoti labs. Atceries, ka tas jau bija tas pats, kur džakūzī nebija šitajās kāzās. Džakūzī bija citās kāzās. Nē, šīm kāzās bija. Atceries, tur bija tie labie laiki zelta, ja nu, kad 7. Gads. Cik mums kāzas bija? 18, es saskaitīju, ja? Tas ir pa cik ilgu laiku? Pa vasaru. Ā, pa vasaru bija, ja? Jā. Nu, varētu būt, ja? Mēs jau publiskās valdes tajā laikā nespēlējām. Mēs tikai no vienām kāzām uz otrām. Valmiera. Nu, nē, mēs maltām arī publiskās, ja? Bet bija, laikam, tie privāti vairāk, jā. Un šitai, tad toreiz bija, jā, kāzes. Nu, tagad mēs esam izauguši, un tagad mēs spēlējam vairāk publiskās baldes. Bet arī kāzās, jā. Arī, bet laikam, nu, šogad, nu, jā. Tā, ka rekur, tas LB, tas bija mums draugs, tā, ok, nākošā kartiņa. Un, vēl arī varu pateikt, ka mums būs ļoti šeit ekluzīva lieta tāda, ka... Es jau kā vienmēr apsolīju, ka katrā raidījumā būs kaut kas tāds ekskluzīvs arī video, kurš nekur nav redzēts. Un šoreiz arī būs ļoti, ļoti interesants kombulienes video, ja, nu, kurš nekur nav redzēts, nekur es viņu vēl neesmu rādījis. O, pareizi redzi, atrauga vienmēr zina, ko saka. Un nu, tā kā arī tu, Anžo, varēsi komentēt vienā pasākumā, kur viņi to darīja, tu pilnīgi to redzēji visu. Jā, piedalījos. Tu piedalījies, jā. Ja domājies, Anča pat ir braucis ar kombuļinis vienā, pat blakus sēdējis. Labprāt, tiešām? Es atceries, ka tu baidījies, bet nu, nebija tik traki, nu nebija, Anča baidies, jā. Trakāk nekā no šitās zīmēs. Jā, nu šitas ir, jā, tas ir atkal tie paši mūsu jūras svētki, tas un tā, nu, nevis uz tautas pusi, bet nu, no tautas uz mūsu pusi, kā tas izskatījās, tas bija baigi forša rojā, jā. Un braucam tālāk, jā. Tagad varam mēs mēģināt tālāk braukt uz JPG. Un varbūt, varētu izdarīt tādu lietu, skatos, ka mēs jau esam aizrunājušies, jau mēs arī biškiņi vēlāk sākām, jā. Šeit ir ļoti foršas sejas izteiksme.
Nu, no, tas ir pēc pasākuma. Nu, bet ko, tu, ko šeit domā? Kur ir tā emocija, Andi? Ko, nu? Vienkārši, nu, ja tu nostrādā, teiksim, tās normāli pasākumu, tad ir tāds sagurums, ka tu mēģini kaut cik ielocīt sprandu, ielocīt kaut ko. Nu, ceļš tur dīmi tad... Nu, jā, nu, uztaisīt, tas, ir, ja? Tas ir reāls jau nogurums. Nu. Jā, labi, tas ir nogurums. Tad tu brauksim mēs tālāk. Un es domāju, ka drīz mēs varētu arī palaist kaut kādu nu, dziesmu šodien uzdziedāt, vai ne? Opā, jā, nu tā... Vau, vau, to es gribēju komentēt, kā izskatās pēc, nu, kāds otrs rīts? Jā. Ar šīs kāzas tu atceries? Šīs kāzas es neatceros. Tātad atmiņi jau nodzēļ Sanģēju, ai, ar teim, ai. Es domāju. Nā, tas bija, es zinu, jā. Tas nu. Bija tur. Tā, nu tur bija tas. Nu jā, tas nu. Tas bija tur, vai ne? Šajā kāzās, es atceros. Jā, otrā diena, nu pareizi. Nu, tas bija, nu jā. Tas te Ļanku deva otrā diena. Jā, tās pats. Nu, es tevišķi redzu, tā arī skaitās jau pat sanāk otrās dienas pēcpusdiena. Jā, arī tā arī klienti bija, jā. Bet dejoja viņa labi. Nē, dejoja viņu labi. Tas īstenībā es tev varu uzreiz... Es no dejošanas viņam melna mūsu. Pateikt tev priekšā, ka saprotu, ka tu labi pieķēri uz to tur, bet tas tā, ka tas īstenībā bija... Nu, tas bija? Tas bija. Nevis zaķi, bet runča kāzas. Atceries, runča kāzas. Es tak neatceros, ja runča kāzas. Klausies, mums tad vajadzētu jau vienu, es domāju, vajadzētu vienu man uzdziedāt gabaliņu. Kas man iedos? Kas tev iedos? Tekstu. Kas man iedos šodien tekstu? Nu, ko mēs varētu tādu... Es domāju, ka varētu nodziedāt dziesmu pasaulē jaukākajām meitenēm, visām tam, kas mums skatās un arī jau skatīsies pēc tam YouTube'ā. Tikai vai tu atradīsi īsto? DJs dators vai atradīs īsto? DJs dators. Ja nē, tad mēs noteikti visu dzīvājam mums bez montāžas, tad mēs uzreiz pār... Es pat tā, ka rekurēju iekšā, es jau redzu, ku... Rekur. Nu, datoram kā vienmēr smaza, nemaza. Tā, ka rekur ir jau, rekur aktīts ir, jā. Jā. Ok, tā kā saka, mums ir arī tautas šaus un arī, protams, ka dziedošs un elastīgs visās ziņās, vai ne šaus? Skaļu man kaut kā vairāk iedot, domāju, mūziku. Nu, griez, es kaut kā tā švakar dzirdu mūziku. Mhm. Tā normālāk uzgriez, tā lai ir bočka. O, tā ir labāk. Pasaulē jaukākā meitene, lēni uz skolu iet. Pasaulē jaukākai meitene, upē un ceļ dzied. Aprīlī pirmajā paliks tai, jau gadi 16. Pasaulē jaukākai meitene, krūtīsi straujsi. Gādi nāk un gādi projām iet, un tikai gribas viņai kaut kur skriet, naktī tā vai dienā. Negrib palikt viena, a nē, gādi nāk un gādi projām iet, grib tā dzīvi baudīt mazu liet, naktī tā vai dienā. Naktī, negrib palikt viena. Pasaulē jaukākā meitenē, lēni pa ielu iet. Pasaulē jaukākai meitenē, aizstādu negribas skriet. Aprīlī pirmajā paliks tai, jau gadi 30. 30 pasaulē jaukākai meitenē. Krūtīs ir straujsīt, gādi nāk un gādi projām iet, tikai gribas viņai kaut kur skriet, naktī tā vai dienā.
Negrib palikt vienā, nē. Gadi nāk un gadi projām iet. Grib tā dzīvi baudīt mazu liet. Naktī tā vai dienā. Negrib palikt vienā. Pasaulē jaukākā meitenē. Lēni pie logas stāv. Pasaulē jaukākai meitenei. Mājās neviena nav, neviena nav. Aprīlī pirmajā paliks tai. Cik jau gadi 60. Pasaulē jaukākai meitenei. Krūtīs ir straujsīt. Gadi nāk un gadi projām iet. Tikai gribas viņai kaut kur skriet. Naktī tā vai dienā. Negrib palikt vienā. Nē, gadi nāk un gadi projām iet. Grib tā dzīvi baudīt mazu liet. Naktī tā vai dienā. Negrib palikt vienā. Nai, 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 nai. Nara nara nai nai nara nai nara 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 Wow, jā. Nu ko, vētrēni aplausi māksliniekiem, paldies, paldies. paldies, paldies, jā. Citā reizē, citā vietā, citā tikšanā seizē. Nē, nu tik ātri jau viss nenotiek. Tā, un es domāju, ka vajadzētu, zini ko, tagad palaist vienu to kombu Ines šovu. Nu tā, lai ir. Nu par to šovu, domāju, kas jātaisa vēl vien tā, viņš ir. Kuru? Dejo, Nu jā, izvēlējāmies šo. Šo arī tu māc, kad Andrēs un atrāk. Kombuļinita pie manis mājās, tas ēšas poda un zvana žurnālistiem, tas būs baigais prikals tāds. Tā būs riktīga bomba. Tā kā Inisa zvana par žurnaļugām, teiks un saka, es gribu. Es zvanu. Kam tu zvani? Žurnālistiem. Inisa uz poda zvana žurnālistiem. Sveiks, Anta! Tas ir labais. Inisa... Uz interviju man. Man šodien labi. Es sēžu spoda, un tad rādu pliks pupas. Tu atnāc. Četros? Davai, bet es joprojām sēdēšu spoda. Man kāks traucē bišku. Davai, es tevi gaidu. Davai, labi, čau. Davai, čau. Tu teik četros nevarēsi. Čau. Mēs puši četros nevarēsi. Es nesaprotu, tu runāji pa īstam vai pa jokam? Es runāju. Īstam runāju? Nu, viņas tur mazais pavars saprast. Inisa uz poda pie Kiopa. Jā, tagad es varētu pakomentēt to mazliet. Šitas bija kombu Inisa uz poda pēc tās trakās plikās filmēšanas. Tas, kas notikās pie arēnas Rīga. Jā. Un šeit, kā jūs redzējāt, viņa sēš uz poda un zvana žurnālistiem. Jā. Cevišķi, es nezinu, kur tā bija žurnālisti, bet viņa, cik saprotu, vārds bija Santa, jau, un viņa saka, es sēžu podu, viss noteikti. Nu, tas bija forši, jā, nu, ir ļoti daudz, viss kaut kā interesanti un jauka vēl, ko es jums katrā raidījumā rādīšu, kas būs tāds, nu, nekur neredzēts, jā, tikai ar Kiopa šovu tiešraidē, protams, ka jūs pirmo reizi redzēsiet šo šeit, jā, nu, un pēc tam jau YouTube, jā, jo katra sērija tiks arī tur parādīta. Jā, un iepriekšējais bija tur, kur Andi, tu arī atceries, kur bija 2000,
2000 bija. 2000 bija. Bija 2000. Es neceros tādu. Bija 2000 anģā, ja. Tas bija pīlēžogas bums. 2012, ja. Jā. Aha, un kur tu arī bija kā DJs, ja, un tur bija arī grupas A, Armands, ja, un tad, nu, daudzas tur grupas bija, ja. Daudz. Jā, jā, bet galvenais jau bija, teiks, nu, tas, ka kombliene tur, kā saka, visu priekšu arī meta kuliņš, teiksim, plika, ja. Nu, ko tu varētu teikt, varbūt pateikt par to, nu, tu tā kā no malas arī skaties. Par ko? Un par to, kā par tev to? Patika viņas tie ašie kuliņši? Ā, par to ja, pateikt, par to, jā, jā. Par to, jā. Nu, par to es varu pateikt to, ka es skatījos no malas, jā. Bija kūlenīši, viņas ašie, jā. Es skatījos, redzēju, viņas ašos kūlenīšus, starp cik, no malas. No malas, starp cik. Jā, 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 jā. Es tajā pasākumā biju. Tā tu biji, jā. Jā, es redzēju viņas ašos kūlenīšus. Ā, nu to arī varētu pateikt, tā kā, jā. Jā, par to es varētu pateikt to, ka es redzēju viņas ašos kūlenīšus, jā. Ā, nu jā, redz, cik izsmaļoši Andis to visu atkārtoja un pasniedza savā interpretācijā, jā. Nu, tad mēs varbūt atkal varētu vēl mazliet pasīties ar foto. Foto kartiņas, jo, vēl nav. Vēl nav? Vēl nav. Ā, bet būs, jā. Bet būs, jā. Ā, nu skaidrs, jā. Mēs tagad skatāmies to, kā vēl nav. Bet kas jau bija, bet arī pēc tam redzēsim to, kas vēl nebūs, bet būs. Nu skaidrs. Sarežģīti sanāk, tas viss nu, tā, jā. No malas skatoties nevar iebraukt, varbūt arī tēmā uzreiz. Nu redzi, nu kas bija jākais. Tas jau bija. Tas bija tas, kas, teiksim, tas apkamtais, tas bija, ja? Jā. Un tas, kas sēž blakus, tas var būt, kādreiz arī būs. Nē, tas bija, vismaz atceries, kurā vieta tad bija. To atmiņu pārbaudīsim. Vai atkal teiksi, ka tas bija tur? Vai atkal teiksi, ka tas bija tur, pat tur? Nē, tas bija citur. Ā, tas bija citur, jā. Nu, vismaz atprātība vēl nebija, nav zudusi. Nē, tas labi, nebija tur, tas bija citur, jā. Tas bija... Atceros šito. Vai tas nebija tur, jā. Nē, tas bija pilnīgi citur, jā. Jā, vienīgais varu pateikt, ka es domāju, ka visi redz, ka tas ir... Nu, rīts, tā kā it kā izskatās, ka redzat, tās meitenes, nu tāds, nu... Tiešām tas bija rīts? Nu... Tas bija kāzu rīts? Tas bija kāzu rīts, jā, vismaz pie stādiniekiem tas bija rīts, jā. Kur tu teci? Gailīti man! Kur tu teci, gailīti man! No rītiņa agrumā! Nu jā, redziet, tā tie muzikanti no rītiem apķer savu līgaviņu un dodas meklēt. Laimi. Laimi, jā. Nu, laimi, īstenībā, nu, man liekas, viss... Kas ir laimi? Jā, nu redziet, te mēs vēl vakars tam pašām kāzām. Tam pašām? Tu jau šeit atpazīsti? Ai, jauns un skaists, puika esmu bijis. Nu jā. Īstenībā, tu varētu arī, varbūt, cilvēkiem arī šodien, kad... Dziesmu parodījusies. Nu jā, es domāju, ka dziesma, jā, nodziedāt, jā. Nē, zin kā, šitie mierīgi var dziedāt, es nenāc šai vietāji, savu miegu izgulēt, es nenāc šai vietāji. Nē. Nu jā, interesants, mīgu, jā. Interesantas bildes. Jā, man liekas, tas bija labāk, ka tas gudrpūzis atceries, tas bija nikni, tās bija kāzas pilnīgi nekurienē. Tas bija nekurienē. Mēs braucām toreiz... Tagad beidzot saprasti tā pa nopietnu, jā? Nu, nē, es atceros, jā, tās kāzas. Tas bija pie mūsu draudzenes, kas mums... Anitas. Jā, tieši tā. Un tās kāzas bija pilnīgā nekurienē, bet viņas bija baigi labās, īstenībā. Pilnīgs lauks, pilnīgs mešs, nekādas dzīvās civilizācijas, jā? Un, jā, tur pieš kāzām ideāla vieta. Nu, tur, man liekas, bija pēc tam vēl tur tā, nu... Bez poļitru neizbrauša, kāk vieci atstūda. Nu, nē, mēs izbraucām normāli. Mēs otrā rītā izbraucām. Nē, mēs pārsvarā esam 99% izbraukuši labi. Un kur bija tas, varbūt... Tas 1%. Maldījāmies. Nē, tas bija tie 5 km līdz mājām, kuru nedevilkām. Nu jā. Nā, arī tāds fakts ir bijis mūsu biogrāfijā. Nu ir, bet tas... Par bet to mēs arī... kaļi nereklamējam. Jā, tas bija trešā nakts atkal un kārtēju reizi trešais. Dienaktas pasākums. Jā, nu tā laikā mēs visu laiku tādu nebija tā, nu, mēs visu laiku trīs pasākumus, nu, tas ir tāda, tas bija normāli tā, nu, 4-5 bija par smagu jau. Jā, bija par, nu, 5 jau, bija par smagu, pār jā. Smagu jau, jā, nu, nevarējām, 3 bija normāli. Atstājām uz vietas viņus. Atstājām tur pat lai stāv, tos mēs vairs nevarējām labi, nu, skatāmies, kas ir uz augšu, jā, tagad vismaz ir tās, mums tas
Vienu kartiņu izbaigu gaidu, bet... O, šito kartiņu izgaidu, atceries, man liekas, vecāks kartiņus pat nav. Krišjāņi, jā, kur man vēl pīlē žogas ādas bikses, skatījies, cik smokas vēl viss nospodrinātas. No, nospeķotas vēl. No, jā, nē, viņš ir nospodrinātas normāli. Pareizāk sakot, vēl nav speķotas. No, jā, tikai nospodrinātas, jā, tā kā tas bija, pasieties uz to kultūras namu āri, cik viņa skaisti izskatās, tā pasieties bildē, cik viss tas... Bet, ja tas ir iesmoks. Smuki tā gaismeni tev ir uz galvas, ja tas tāds centris, no, jā. Uz ko skatīties, pievērst acis, jā. Nu, nevien skatīties kaut kur tur publiku un kiopu, kiopu. Gaismeni vajag skatīties. Kura skatās un īstenībā mums ir slēptā kamera, kur iekšā mēs visu filmējām. Bet īstenībā, jā, nu, bija savi laiki, kad mēs braucām tālu uz Krišjāņiem un bija ļoti labi. Nu, bija labi, tiešām bija labi, pasākumi. Bija labi, apsveicami un... Tad citu, te var redzēt leģendāras tumbas. Ā, Otto tumbas, jā, kas ir no Drēģera, jā, ņemtas. Tā ir no Drēģera pirktas tumbas. Aldis savā laiku pārdeva viņas, un es varonīgi viņas nopirku, un tad mēs braucām ilgi un dikti, mēs viņas saucām par zārkiem. Nu, tā zārki viņi bija tāds, tu varēja daudz ko salikt virsū un nestu, varēja, jā. Un ilgi arī iekšā varēja. Arī gulēt uz viņām varēja. Nu, varēja, jā, un tur kā tad trupiku arī iebāst varēja iekšā. Nē, tur viss bija ļoti labi ar viņām, viskārtībā, man ir pusīte no viņām palikusi tikai. Nu jā, tā kā tagad rēķina tikai Liliputa trupiku mēs varam iebāst iekšā, tā kā lielo mēs vairs nevaram. Sorry. Jā, sorry, lielie trupiki jums jāizmājās. Tā kā. Evo, tev ir tā bilde, būs tad... Jā! Tu gribēji rodēt? Dzērumā balda beigta! Tas bija ļoti kolosāls pasākums. Un pie tam tas jau bija tā, ka mēs braukājām jau vairumā vai tikai pa Kurzemi. Tas ir nemaldos, tas bija Dunalkā, vai ne? Es neatceros to vietu, es atceros vien, ka... Vai višķos vai no Dunalkā? Es zinu, ka tur bija... Toreiz baigā akcija, ja, CSDD izvērsa, tur dzērumā balle beigta un visu, un atnāca vienkārši Džeks uzrāpās uz skatuves, viņš izdarīja savas lietas. Vienkārši, ka viņš pareizi no maitiņa bija uzvilkts. Jā. Viņš ir normāli, nu, cilvēks, nu... Atpūtās. Nu, atpūtās, jā. Un galvenais bija labākais... Nē, vēl labākais, tas parādās fotogrāfi. Būs, jā? Tas būs fotogrāfija, ko viņš balle beigusies, bet, ja tā paskatās no cita plāna, tad varam redzēt, ka rekura viņš arī ir arī... Es pat neteikšu skaļi, jā? Nē, es jau teicu, ka viņš izdarīja savas lietas. Viņš izdarīja savas lietas. Un tas nav fotomontāža, tas ir reāla bilde, jā? Bet labākais bija tas, ka balle beidzās, ja mēs pateicām visu pēdējā dziesma. Paldies visiem! Un visi piecēlās, un kā atnāca Džeki, nu savējies savāt savu čomu. Un smuki izved ārā, jā? Nē, jā, un tad viņš... Un tā, ka mēs sakarvām aparatūru un braucām projām, viņš stopēja mašīnas, aizvediet mani uz mājā. Jā, bet viņš, man liekas, ka puses pasākumā nolūza mums šitāds, vai ne? Oi, viņš pat, man liekas, nākāk. Nu, sākumā jau, jā, un tā bija reizija. Nu, otrā pauze, kā jau bija, jā? Jā, man liekas, ka tas bija, jā. Nu, mums, nu, pauze 45 plus 10, jā, nu, tad tas bija kaut kādas, nu, stunda bija pagājusi, kopš sākās pasākums, ka Džeks zērumā balle. Rolands vienkārši, kas es varu pakomentēt, jā, Rolands Šulcs vienkārši nebeidz smieties par to visu, viņš laikam nebija kaut ko tādu redzējis, jā. Viņš uzreiz, viņš saka, būtu es to nofocējis, es būtu tur tā riktīva šopu vēl piestrādājis, un tur, nu, tur sanāktu vispār tā, ka viņš arī apkakājis, bet, nu, tas tā. Nē, nu, es domāju, ka mēs nepopularizēsim tādu dzīves veidu. Nē, nu jā, bet... Jebkurā gadījumā tas ir slikti. Tas ir slikti, jā. Par to fuj. Par to liels fuj no mums, no Titanic fuj, liels fuj. Mēs tā nekad nedarām. Mēs vairāk viņu nelaidīsim iekšā, ja viņš čurās atkal. Tiešām iekšā, jā. Iekšā nelaidīsim, lai ārā lai čurā, jā. Jā. Tas tā. Nē, saka, mums ļoti jautri gājas. Es jau, Andriš, vien nepastāju sameklēt tās visas jautrākās kartiņas. Maz laika bija, bet nu, cik nu varēja kaut ko vilku ārā pa arhīviem, jā. Un te mums... Nu, Liepāja. Un tas, man liekas, pirms šitā pasākuma, kur... Jo mums vēl bija trīdienīgs kaut kāds. Mēs tur braucām... Atreiz jau palikām ar tavu treileri, mēs tur esam močījām, jā. Tas mums arī kartiņā parādīt, kā mēs... Jā. Un tas, man liekas, bija Dunalkā, mēs no višķiem, nu kaut kas bija vienkārši Liepājas rajonā. Mums bija kaut kāds pasākumi, jā, tur tajā pusē vienkārši. Ja par kur mēs pa trim dienām visur maucām, tas bija, tāpēc mēs, varbūt arī nākušā kartiņa būs tā, es tu atļaušos pats viņu. Reku, čatā gribu paprasīt, vai mēs atbildēsim. Mēs atbildēsim. Atbildēsim, mēs nečatosim, bet mēs atbildēsim, jā. Jā, atbildēsim uz jautājumiem. Jā. Droši jautājā. Paldies, DJ Mando. Jā, rekur arī ir, teiksim, varu parādīt
dzīvesveids. Dzīvesveids, kādu mēs vedām tās 5 dienas un 4, teiksim, ja. Rekur bija. Nu, te bija. Te arī varēja gulēt daudz, ja tur nē, gulēja. Nē, tur bija aparatūra, tur bija tās zārkas saucamies. Jā, zārkas, bet tur arī gulēt, rekur varēja. Jā, jā, jā. Bet nu, te vairumā mēs dzīvojam šinī lielajā 300 dzīvoklī. Bet tas bija tāds, nu, foršs laiks. Es uzskatu, kad mēs vismaz apceļojām Latviju. Nu jā. Un ne tikai. Ne tikai, jā. Tā kā, es domāju, ka daudz vien apskausta mūsu dzīvesveidu, ja. Kas ir zārki? Zārki ir... Atceries, kas ir zārki? Viņš jau aizmest, vai ir? O, Jūti Petrovičs! Jā, nu, tas ir pats pat rādinieks, tā ir Zasa, tā ir tas Zasa, ir festivāls, jā. Reku, tava sieva rāda ausis mums visiem, jā. Vai ne? Un tas ir Jūris Petrovs, grupas Tavuroks, jā, kā saka, mans onkuls vispār, jā. Un tikai zinu to, ka viņš arī, nu, nevis, ka viņš arī, bet, ka viņš mazliet vairāk dzer minerālu ūdeni nekā es pat īstenībā, jā, nu, tas ir Jūris, vai ne? Viņam vienkārši vairāk. Jā. Mhm, tas ir falšs. Tas, nu, arī veķē labi vajag. Jo, redzēt, ka viņš dzer vairāk minerālu. Nu, ir mazliet, vai ne? Nu, jā. ir. ir mazliet cits sastāvs, jā. Tāk, mums tagad nākošā kartiņa būs, es domāju, nebūs Juris Balodis, ne. Tāk, šodien arī gribēju parādīt, jā. Vai tu varētu komentēt, kāpēc mums kas tādas sejas izteiksmes? Kas notikās, kāpēc tādas sejas izteiksmes? Tāpēc, ka mūsu fotogrāfēja. Ā, ja? Nē. Tev, Andi, gali... Alus nav beidzies? Nē. Izskatās, ka tev ir beidzies, tā kā... Lūdzu tev aviens. Īstenībā... Jo, mūsu šovā nekad alus neaptrūkas. Mūsu vienmēr... Īstenībā, nu, cik es atceros, tā bildīte, man liekas, ka bija kaut kādā vienā zināmā vietā, kur notiek lieli muzikas svētki, vai ne? Jā, te bija, tas bija kaut kas... Gaujiena. Gaujienas, tie, kas bija muzikas svētki. Jāzipa Mediņa muzikas. Jā, vismaz to reiz tiešām atceries. Nesaki, tas bija tur, vai šur, vai vēl kaut kur. Nē, tas bija kaut kur, jā. Jā. Sveicienas Gaujienai. Nekā tev zaķis piestāv. Viss kaut kur. Viņš tev ir gan tā, gan tā. Jā. Normāli. Nu, zaķi man vienmēr piestāv. Zaķi piestāv viņam, jā. Kas bija par tumbām. Zārki ir lielas melnas tumbas, kas nikni skan. Nu, reka, zin tomēr, jā. Super. Kas ir kas? Tas ir baigi forši. Es nezināju, kas ir zārki. Tik zināju. Rekur, ļoti patīk man tos smaits. Es esmu, vai tu gribi prezentēt, teikt, kaut kāds jaunās zobu protēzes vai vēl kaut ko tam līdzīgi, bet nu smaits ir ideāls. Nu, pilnīgi tu kaut kādu, nu, uzsver to visu. Pilnīgi uzsver uz zobiem. Zin kā ir, man jau patīk, nu, tā kā fotografē kaut ko, ja? Tad man nepatīk tas, ka, nu, es vienkārši tīzi kaut kā stāv un skatos, nu, piemēram, kā tagad, ja? Nu, tā, tas noskumis. Nav nekādas intereses, ja? Tā kā tīzi pasmaidi, ja? Nu, tu liekas, ka tas ir kruta. Bet tam, ka ieraugi to fotografiju, tas saprot, ka tas nemaz nav kruta, ja? Arī šito, protams, es negribētu redzēt, bet, nu, ko darīt, nu, sveicinu zobārstam, čau. Sveiki, jā. Es domāju, ka zobārts skatās un zobārts uzreiz pieteiksies par reklāmistu, teiksim, ja viņš reklamē savu zobārtnīcas kabinetu, nu, liks tagad nik no zobas tev uzreiz iekšā, tas ir skaidrs. Varbūt, jā, vēl viena fotogrāfija, nu, tas ir smuki, tas pavisam smuki ir, nu, jā. Tas saucās pēc pasākuma. Nē, tas bija pasākuma laikā vispār, jā. Ja kas tas vēl labi, tas bija pasākumi, jā. Nē, nu, šeit, cik saprotu, mēs skatāmies, kuram mēle garāka vai šķībāka, vai kurš kurā, jā. Mēs vēlamies, kuram garāks. Nu, jā. Nu, tā kā, rekās tā. Tev vienkārši ir bišķiņu līkāks. Man ir taisnāks un garāks, bet tā kopumā normāli, kopumā. Man izskatās tā kā mazliet tā kā resnāks un taisnāks, a tev atkal tā kā tievāks. Un līkāks. Biškiņi īsāks un tomēr līkāks. Ai, nevis normāli. Tā, labi, un es domāju, ka varbūt mēs varētu tagad arī kopā atceries, Andi, šito dziesmu. Es domāju, ka mēs pasākumos ļoti labi mums, parasti viņi ir aizgājis arī. Redzi, spāra raksta tev žakati kā Fredim no tipa.
Jā, tas ir žaketi, šodien gribēja paņemt līdzi, bet nu nevarēja, nu piedod man. Nu tā kā pie mums ir 34 grādi. Jā, nu tad, paga, viņam tur, kur viņš, nē, kur viņš bija tam? Nu viņam tur 40 ir. Ā, viņam ir pateica, jā, jā, nu tad, nu tad. Nē, būtu 40, tad mēs jau pie kājas būtu. Bet viņam ir savādāk, es biju tur, viņam ir savādāk. Ā, viņš savādāk, jā. Jā, jā, es domāju, varam, es arī. Tikmēr Andris tā ir tālvā, jā. Viņš dod albumu runāt. Sveiciens visiem mūsu skatītājiem. Lai gulēja, kas gulēja, es miedziņu negulēju. Es miedziņu negulēju, es miedziņu negulēju, līga viņu auklēdam. Man rociņa nogulēta, kā lai darbā parādos, kā lai darbā parādos, kā lai darbā parādos, dakters brīvu dienu dos, dakters dos, dakters dos, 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 dakters brīvu dienu dos, dakters brīvu dienu deva. Es miedziņu negulēju, es ar savu līgaviņu, es ar savu līgaviņu, atkal nakti, ai. Man kājas noguruši, kā lai darbā parādos, kā lai darbā parādos, kā lai darbā parādos, dakters brīvu dienu dos. Dakters dos, dakters dos, dakters brīvu dienu dos, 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 dakters brīvu dienu tev. Tev? Es miedziņu negulēju, es ar savu līgaviņu, es ar savu līgaviņu, atkal lāci, ai, nikni, ai. Stīva mana muguriņa, kā lai darbā parādos, kā lai darbā parādos, kā lai darbā parādos, dakters brīvu dienu dos, dakters dos, dakters dos, dakters brīvu dienu dos, dakters dos, dakters dos, dakters vienu seksu dos, dakters dos, dakters dos, dakters brīvu dienu dos, dakters dos, dakters dos, dakters divu seksu dos, jaunu ļaudi smēli strīn. Kā es darbā nejot, līga viņu dansinot. Ai. Un var jau savu sievas māt, kā viņa bija aizlienēt. Tiešām? Kas gan savu līga viņu, kas gan savu līga viņu, atdot citam drebināt? Dakters dos, dakters dos, dakters brīvu dienu dos, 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 dakters dos, dakters dos, dakters brīvu dienu dos. Joprojām, Sams Kjots, Ole, DJ Sando, Grupa Tītāli, šeit, Kjo Pašova. Bums. Nu tā kā ballē, vai ne gandrīz? Nu jā, tikpat kā. Tikpat kā, tas arī forši, jā. Nu principā uz vadu uzkāpt tāpat. Jā, starpības nav nekāds, jā. Nav. Vats ir tev, jā? Ir, jā. Jā, atceries, mēs to runājām par to, ka nu, man tikko ienāca prātā tā jaukā feature, o, paņem to jauko cilvēciņu, jā. Kā mums bija tām kāzām? Ja, tas bija tavs, jā, pilnīgi. Jā. Mhm. Kurām? kur tā līgava mira nost?
Un tad mēs vēl runājam, ka mums laikam vienas kārtas tikai Latgalē ir bijušas, vai ne? Un tās pašas bija ļoti, kur tos kartupeļus mums tur... Jā. Nu, varbūt tu pastāstīt, kā reikāt šodien tev tikai dota vairāk iespēju kaut ko pastāstīt no savas redzes... Plašās... No savā plašā redzes viedokļa, jā. Nu, tas tas... Cik bija ļoti jautri, vai ne? Nu, sāksim ar to, ka... Bija rudens, varētu būt. Pīdēja saule. Jā. Bija otrā diena. Pēc publiskās baules mēs braucām spēlēt kāzas Latgalē. Kaut kur pie Rēzeknes. Kaut kur bija tā, jā. Mums kaut kā nesanāca pa ceļam pagulēt. Nesanāca, jā. Nu, vienkārši... Ceļu bija jāskatās, vienkārši tur, interesanti kalni lejas, tur ezeri bija tādi. Jā, Latgale braucot. Jā. Mēs, protams, aizbraucām, atradām telpas. Telpas, jā. Kurās notika pirmā gadā telpas bija ļoti interesanti tas, ka telpas bija bijušais kaut kāds padomu laiku veikals, vai ne? Tas jau bija ļoti interesanti. Ēdnīca, jā. Nu, bija ēdnīca. Ar alumīnija krūzītēm, ar alumīnija karotītēm, ar alumīnija vispārējo. Bet kādas pasūtīja cilvēki no Rīgas, vienkārši, jā. Mēs zolīdu salikām savu aparatūriņu, atradām vienīgo slēdzi, kurš bija no 1961. Gada. Iekontaktējāmies viņā, jā, tad mums iedevās spriegumu. Mēs pārbaudījām visu un gaidījām laimīgi jauno pāri. Jaunais pāris ielēdās, pienāca pie mums kāzinieks, samaksāja naudu. Tas bija līguši. Jā, bet tie rītinieki ļoti ātri kaut kā pārbaudīt. Un viņi aizbrauca. Protams, kā sākās, kā jau Latgalē, normāli viss sēdās pie galdiem. Saimnieks teica, o, jo, haidi, buļbas beidzās. Nu, buļbas beidzās, protams, ko dara saimnieces, paņem kartupeļus, iegāš katlā. Nu, mizot nav laika. Nav laika. Viesi pie galda, nu, ja? Jāstrādā. Viņi liek uz uluns, vāra, samīca un aiziet jūriņā. Nu, viss kādībā mēs... Kad tu tur mītu tos kartupeļus, kaut ko sapratīs? Viņi mizot, nemizot, jā, katru nu, starpī, vai ne? Galda kartupeļu gāršēs. Par to mēs nerunājam. Nu, mēs kā, nu, godīgi muzikanti, viss, nu, pulkstens, viesi jau ir ieduši. Mēs ejam, saka, pirmais valses, viss kārtībā. Sākās pirmais valsis, līgava krīt. Nu, es tad domāju, tur ir šausmas būs, varbūt līgā nav. Sandis man prasa, ko daram, es saku, spēlējam tālāk, nu kā, nekā, pirmais valsis, jā. Tam līgu cēla. Līgu piecēla, izrādījās, ka pingvīns, jo mugura bija melna, priekša balta. Bet, nu, neko, mēs spēlējam tālāk, līga aiznesa projām, nu, viņa bija vienkārši no sajūsmas ģībusi. Nu, aiz mūsu skaitās dziedāšanas, nu, jā? Nu, vai viņa saimbējās ar alumīniju, es nezinu, bet nu... Nu, kaut kas tāds, nu nevar, tur varbūt vienkārši aiz līga viņa apkā viena tā niknā, nu nevar jau zināt no kā, jā, bet no ģība, aiz tajūt. Nu, viņa ģība, viss ir kārtībā, un mēs spēlējām, nospēlējām vienu pauzīti, toreiz mums bija ļoti labs vakara vadītājs. Jā, par ko es gribēju tevi... Sautās Kārumiņš. Kārumiņš, šoreiz bija tā, un fabrika, laikam, kura tā pirmā vai otrā bija, ne, kaut kādu otrā, laikam, jā, kur tas Kārumiņš bija. Es viņus neatceros. Jā, bet Kārumiņš bija ļoti labs vakara vadītājs, kurš galvēs tikai teica, dodies man visus fonogramu. Un dodies man dziedāt. Dodies man dziedāt fonogramu, jā. Labākā dziesma man bija... Jel, dod man rociņu, dod rociņu, dod vienu rociņu man, vienu rociņu man, vienu rociņu man, jā. Nu, no, un te viņš tā visu laiku teica, nu, iedot rociņu. Jā. Man pat tie Latgaļu viesa, zin, kad, nu, es tā no māla skatījos, viņi saka, klausies, viņš saka, tas Kārumiņš no Rīgas, jā? Es saku, nu, jā, cik saprotu, laikam no Rīgas, viņš saka, klausies, vai tur visi tā, nu, tā. Es saku, nē, tas ir tāds izņēmums, jā? Jā, viņi ļoti aizdomīgi uz viņu skatījās, viņi nesaprata, kas tur notiek ar to Kārumiņu, jā? Bet viņam likās, ka tu, nu, kaut kas nav, nu, viņi nesaprata īsti, kāpēc? Nu, nav Rīgas. Viņš esam savādāks. Jā. Kārumiņš. Viņš neēd buļbus. Nu jā, viņš rēja to smītis, kartu viņš saka, tu trociņ, trociņ man. Nu, bet Kārumiņam visu cieņu, viņš visu nakti turpināja. Turpināja dziedāt fonogramu visu laiku, jā. Bet, nu jā, mums apnika, mēs aizbraucām. Nē, tas bija, bet beigās viņš arī kaut kur pazaudējās jau. Kaut kur pazaudējās, tagad Latgules puisi jau kaut kur pazaudējās, arī Kārumiņš beigās, jā. Varbūt, ka viņš tagad ir ārzemēs, lasa zemenis. Man jau liekas, ka, ja tā godīgi sakot, ka es viņu redzēju te pat Rīgā, ka viņš strādā Tele 2 centrā. Es nezinu, varbūt tas nav tas, ja? Bet man tā liekas, ka bija tas pats mūsu pašais Kārumiņš. Tikai, nu jau tāds,
nu, mazliet savādāks, jā. bet, nu, vismaz man tā likās, jā. Ir kā, visu laiku mums te čatā raksta, kad vajagot zemenes. Zemenes? Nu jā, zemenes esot apēstas, viss raža novākta. Uuu, tam zemēm būs, tā būs... Mēs varam tā vienu pantiņu mēs dzīvē akustiski, pilnīgi, tīri akustiski. Pilnīgi bez improvizācijas, bez nekā. Bez nekā, jā. Fonogramma no. Sagatavota, viss jau... Jā. Jā. Nu, saka, mums ir dzīvē tāds šobas, ko uzprasa, jā, dienam, jā. Uzprasa to, jā. Tas ir, jā. Kā Zemenes. Zemenes, paldies. Komš bērnu dienām tevi zinu es. Mēs katru dienu bijām abi kopā. Gan uz skola sola, gan uz tāfelēs. Kā mācēju es rakstu tavu vārdu, pēdējo reiz. Kā gribētos ar tevi šonakt kopā, pēdējo reiz. Būt mūsu pielījušā vasarā, vai atceries, kā uzsmaidīja gaiss. Un kopā gājām atkal spermes zemenes, kā aizgājām no svētkiem kopā mēs. Un piedzērāmies tad zem ābelēs, pēdējo reiz, kā gribētos ar tevi kopā iekost, pēdējo reiz, būt mūsu piedzērušā vasarā, apmēram tātad improvizācijā, jā. Tiem par zemenēm, jā. Paldies visiem, kas prasīja zemenes, jā. Paldies, jā. Nākošais prasiet avenes. Jā, dziedāsim arī par avenēm. Jā, nu redziet, jūs jau varbūt jūtat, ka mums kopā tiešām... Nu, varam viss kā... Nu, varbūt... Zin kā, skanē viņam. Jā. Tas, vispār, Andi, kas, ja kaut ko uz tevi brauks, vai ko teiks, vai tā nebija, tas jau nebija, nu, tu jau viss normāli. Jā, es nebiju. Vo, reku, šitam tie, ka šitam... Viņš visu laiku atņem man mikrofonu. Viņš ir tā kā atdodiet. Nē. Nē, nu, šitas ir zvērts, tas ir niknes. Bet nomaini to bildi. Es domāju, cilvēki, bet tā. Viņam vairāk negribas redzēt šo jauto bildi, jā, nu, uzēt citu bildi. Uzliet citu bildi. Liet citu bildi iekšā, kā bija kaut kas kādreiz. Visi drā. Jā. O! Oh! Tā ir labāka. Klausies, ko šeit kā domāju? Nē, te ir viens komentārs. Vecmāmi labā, rāpsimies tabā, mēs šajā vakarā. Nē, tas bija kaut kas arī agri. No agri vakarā bija, vai no rita, vai no agri vakarā, jā. Nu, tagad būs ļoti nopietna bilde, es domāju, ļoti nopietna. Nu, es teicu, ka nopietna bilde, nu, īstenībā vai ne? Mēs arī, īstenībā, mēs esam mūziķi, kuri ēst arī, jā, pēc pasākumiem. Dažreiz, jā, un dažās vietās pat mums iedot ēst. Tas ir... Pat iedot tāpat, vai ne? Jā. Nē, iedot vienkārši. Nu, iedot, jā, tas ir forši. Spriežot pēc manis daudzās vietās iedot. Nu, redzi, nu pagad, vecais, tev ir vairāk gadu, jā? Tāpēc jau, nu, redzi... Pagad, vēl man nav, neviens nav tā iešķirts tā. Nu, bet tev ir vairāk gadu, par to tu vairāk esi, tev ir vairāk iedots es, tāpēc tu esi lielāks, jā, nu. Man jau vēl jāizauk. Ai, paldies, Andi. Es jau sabijos, ka man vienkārši man vairāk gadu piešķirts. Ā, nu, redzi, nu, nē. Nē, visi pilnībā kārtībā. Jā, nu, tai ir tiešām garšīgi, vai ne? Es domāju, ka daudziem uzreiz apetīti uzreiz radās, un visi aizgāja pie leduskapiem. Nu, jā. Tagad vajadzētu būt reklāmas pauzei, zin kā. Īstenībā, klausies, mēs tagad varētu palaist, man liekas, šo ir mums tas bazars bišķi ilgāks aiziet, ja mēs varētu palaist to video, to foršo, ja tagad reklāmas pauze aiziet tagad, jā. Tagad aiziet, kur mēs ar Andi vienkārši dziedam vienos jaukos pilsētas svētkos? Jaukos? Nu, bija jauki. Ah?
Visiem uzreiz viss noteikās, vai ne? Bet nākšanas dienas viņa pilnīgi par pretēju tēmu. Par sniegu. Ziemu, kas tūlīt būs. Jā, jau vasara iet tiešām uz otru pusi. Un, kā saka, par cilvēku, kas kaut ko ir varbūt arī ļoti daudz sadzējis un ierakstījis pēc tam sniegā. Aiziet atkal, jā. Ui, atkal mēs esam atpakaļ trietā, jā. Šis džektāts ir baigi foršais, jā. Nu, ko es gribēju uzreiz teikt tā, visiem tiem, kas skatās un kas tam YouTube ierakstā skatīsies šo raidījumu,
Kad nākošais pasākums, nu, tieši šis dzīvais un arī ieraksts, kas viss notiksies, tas jau notiksies pie manis tieši mājās. Ja, tas būs tīrā tiešā. Šeit mēs bijām no Šulca fotosesijas, ja to visu raidījām. Un nākšais būs pilnīgi jau pie manis mājās, kad man vispār vairs nevajadzēs nekur iet. Ja. Andis Proms, ja grib, viņš var... Viņš nebūs, bet ja grib, viņš var arī nebūt. Var nebūt. Var nebūt, ja grib, viņš var nebūt, jā. Bet viņš var būt arī tur otrā istabā un vienkārši izlikties, ka viņš nav. Ā, ka nav. Ka nav, jā, bet vienkārši... Nu, un kaut kādā brīdī konkrēti parādīties, it kā viņš ir atkal, jā. Nu jā, kopā ar šitos vēru, jā. Tā kā, jā. Man jābaro, jā. Viņam mat laika atliek, jā. Jo viņam visu laiku ir jābaro šo zvēru, jā. Nu, tas ir, tas zini... Zvērbarība, jā. Jā, tas ļoti atbildīgs pasākums. Zvērbarības sponsori var droši pieteikties. Var, jau. Es domāju, tas ir... Cik es zinu, ka tagad, man liekas, teiksim, tiem kaķiem, ja, man ir teikuši, ka viņi reāli īsto, nu, īsto ēdienu nemaz neēdot, ja, jo vienkārši mans uzskats ir tāds, ka, teiksim, tādī kaķu barībā liek kaut kādu, nu, tā kā, nu, kaķu barība. Kaķu barībā ir kaut kad narkotika un tā nejā un Jā, šodien televizoru rādīja, ka tur, kad iet kaķu barību, jā. Pēc tam to uzpīpē, tur rodas halucinācija. Jā, tā kā mīļie cilvēki, tā kā... nepērciet kaķu barību. Nepērciet, neēdiet, pirmā kādā galvēs nepīpējiet kaķu barību, neēdiet. Pērciet dinozauru barību. Jā. Bet ja tā nopietni arī es uzskatu, ka tādī kaķu barībā ir kaut kad narkotika, pie kā kaķis pierot. Un vienkārši viņam visu laiku vajag... Un vairs neņaut. Jā, viņam vajag tikai to paiku un visu, un viņam vairāk neko citu nevajag, jā. Jā. Un viņš par to vai sēdien neēt, jā. Bet par to dinozauru barību, jā, tas arī, jā, redz. Bet, nu, redz, Randiņš draudz, īstenībā tas arī tāds niknis zvērts, ja viņš to muti atvērtu, viņš var vairāk nekā tā čūska iekost vēl, jā. Arī tas. Labi, ka viņš nevar muti. Labi, ka viņš muti nevar Jā, es skatos, ka mēs šodien jau, lai gan, nu, apmēram mēs jau, jā, nu... Tā kāpām laika limitu, jā? Nu, ikā mums jau nav nekāda limita baigā, jā. Bet, nu, tā, tas tā, starp citu. Varbūt tomēr jau pamazām sākot atvadīties. Nu, ko tu atkal, Andi, teiktu... Māju? Ko tu varētu mājot? Novēlēt visiem iet mājās un ko viņam mājot iet mājās un kā viņam iet mājās un ko tu varētu novēlēt viņiem visiem. Nu visiem tiem skatītājiem, kas tevi tagad skatās un kas tevi vēl skatīties arī, kas ierastāju daudz. Nē, es atbildēšu sākumā ar tiem jautājumiem, kas tur bija tajā čatā, jā. Ah, okay. Pirmkārt, čau visiem, jā. Es esmu tas pats vecais, DJ Sondo, jā. Ja pareizāk sakot cenais. Jautājums bija par to, Nu jā, vairs nav tā jautājuma, okei. Okay. Jā, vairs ir nobeigties, jā. Jautājums ir ļoti vienkāršs, jā. Visam ir savas beigas. Jā. Kā teica viens mans labs draugs aktīvies, viņš saka, jebkuram, kaut vai lielam galam, tomēr ir savs gals. Katram savas... galam ir savā galā ir gals. Tieši tā, jā. Jā. Un tad, nu, mēs ar zilo. Jā, ar zilo, jā. māju ceļam, teiksim, tā. Māju ceļam šiet no gala, bieži stājos grūti iet. Virzī pogo lakstīgala, pogā vaļā, pogā. Nē, to mazliet noziet. Māju ceļam šķiet nav gala, bieži stājos grūti iet. Virzī pogā laksti gailis, pogā vaļā, pogā ciet. Māju ceļam šķiet nav gala. Bieži stājos grūti iet, virzī pogā lakstu gaila, pogā vaļā, pogā ciet. Nu jā, nu tad... Nu jā, tad, lai ir labi, pogā ir ciet. Jā, un pirms es pilnīgi vēl tā atvedamies, varbūt varētu vēl vienu dziesmu jums nodziedāt. Nu tad foršu, kur mums tagad ir tie, kas mums uzliks. Jā, aizskadra cilvēki, kas strādā, kas uzliks, kas mums arī pēc pasākuma uzliks. Kā jāk būs uzliet man? Ausis. No. Meitene mana.
priti gagara, tu metta mana un vi. Rosa tai debe, rosa tai vis, rosa pasaule tai mir. Rosa brille, ma tu, malna jūs mierīgi seš. Rosa skatiens, reibina, dzēdzina. Manai meitenei Rosa telefon Manai meitenei Rosa vīn Rosa sapņi, Rosa pat vienlē Vēl spēc Ko to? Salaini rozā, vasara dēju, ieklausies nakts rozā skan. Diena kā pasaka, apkārt mums klēju, laikam jau nozīmes nav. Rozā brīlēs, matos, melnajos mierīgi seš. Acu skatiens, reibinā, dēdinā! Manai meitenei Rosa telefons Manai meitenei Rosa vīs Rosa sapņi, Rosa pat Dinozauri Bet dinozauri mums īstenībā ir zils. Manai, manai, meitenei. Manai, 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 meitenei. Manai, meitenei. Rosa telefons Manai meitenei Rosa vīs Rosa sapņi, Rosa vīs Rosa pat dinozaurs Jā, tiešām, nu, valdies, paldies visiem tiem, kas mūs skatījās gan arī dzīvajā, jā, kur skatīsies vēl iepriekš. Un pēc tam. Un pēc tam, jā. Jā, nē. Ja kāds varbūt mums arī nesaprata, ko mēs teicām šovakar, jā. Nu, tas nav svarīgi. Tas nav svarīgi. Galvenais, ka mēs viens otru sapratām, vai ne? Jo šis ir šovs, tautas šovs, jā, nu, ir sevišķi, ja mēs, teiksim, atbraucam, nu, Kaut kur no savas kaut kādas no vietas, uz kaut kādu citu vietu. Bieži ir tā, ka mēs kaut ko nesaprotam tanī vietā, vai ne? Neredzam. Jā. Un, tā kā, tas tā ir, un ko vēlreiz gribu pateikt, ka tiešām šeit nekas nemontējas, nekas, viss tā kā ir, jā, un tā kā dzīvē. Es to apliecinu, jā. Jo, teiksim, mēs varam iedomāties savās domās daudz ko, jā, un varbūt mēs rītā izdarīsim tā vai šitā, jā, bet mēs pieceļamies no rīta un atkal redzam, ka nekas jau nav mainījies, ka mēs tāpat ejam tā, kā mēs gājām, ja, un nevaram vajag uzreiz kaut ko izmainīt vai nu samontēt vai nu kaut kādā vienā acu mirklī, ja. Tāpat arī šajā šovā, ja, nu kā ir, tā ir, ja. Protams, ka mēs augsim ar katru brīdi, mēs arī tehniski nostiprināsimies un atradīsim pareizos vārdus. Pareizi atradīsim pareizos vārdus, ja. Skaņas vildes, jā, bet tā vai tā tas paliks tāds tīrais un mainīsies ciemiņi. Tie viņi mainīsies. Nebūs Andis visu laiku. Nebūs zilais dinozaurs. Nebūs visu laiku dinozaurs. Mēs krāsas mainīsim dinozauram. Jā, pārkrāsos katru nedēļu. Jā, to mēs darīsim stabili. Viņš būs pilnīgi cits, jā. Ausis būs arī savādākas, būs ar citu noskaņu. Jā, mums ir katrai noskaņu, būs ar zvaigznītēm, teiksim, kādu vakaru varbūt, jā. Un tā kā ņemiet to par labu, un es domāju, ka gaidiet arī. Tikko man ideja nāca, Ronald, augšā, ka mēs, es domāju, varbūt ne uzreiz, bet kaut kad jau rudens beigās mēs šo šovu arī uztaisīsim dzīvajā.
kaut kur dzīvajā ēterā, teiksim, jā, nu, dzīvā kopā ar manu koncertu, un tas Kiopa šaus dzīvā, tā kā tas būtu ļoti forši un interesanti, jā. Un tā kā, tad, nu, tiešām, paldies visiem, kas bija šeit, un kas skatījās, un kas komentēja, un, nu, paldies, Andi, paldies, ka tu atnāci. Jā, paldies, ka tu atnāci, jā. Paldies, Andi, ko uzveicināji. Nu, jā. Kā, nu, bez tā, nu, tas tomēr kolēģis, jā, nu, sens, jā, nu, man to kolēģi ir daudz, protams, jā, bet, nu, Andis, man liekas, tad Nu, viss senākais, jā, ko mēs tik ilgi esam kopā notasējuši, jā. Jā. Jā, ko es uzreiz gribētu paraklamēt, ka 17. augustā es esmu Aknīstē savā dzimtenē, kur būs uji viss nikni forši, jā. Augustā, jā. Jā, tur es būs. Jā, būs, jā. Jā. un... Bet bez manis. Nu, bez manis, tur būs man kolēģis Ārmans, jā, kas vairāk ar līviem grupu tur ņēmās, un tā kā viņš tur vairāk ar to strādā, bet es domāju, varbūt viņu arī kādreiz uzveicināsim šeit, vai ne? Jā, jo, kāpēc gan ne, jā. Viņam tur, es domāju, ka Dinozaurs varbūt nebūs līdzi, jā, bet, nu... Bet Rozausis būs. Bet Rozausis būs, jā. Un, nu, tiešām, tad tiekamies jau nākošajā... Ceturtajā Kiopa sērijā, kas jau notiks nākošu ceturtdienu pulkstenis 19. Atkal, jā? Ui, ko es teicu, es sajaucu ar Aknīsas koncertu jau, jā. pulkstenis 21. 00. Ceturtdienu nākošo, jā? Mēs jau tiekamies pie jums. Un tad, nu, tas jau būs tiešais ēters no mana dzīvokļa. Tepat uz Bruņinieku ielas. jā, tas jau mums tur rāda izskārtībā. Nu, tiešām, lai jums viss izdodas, lai viss noteikās, nu ko? Lai sapņi piepildās. Lai sapņi piepildās, un lai, kā saka, viss izdodās, un... Ja tu to mums atkal jāiedzer. Bet es gribētu to konkrēto pateikt, varbūt es iebēršu nepateicu, varbūt baik uzreiz. Biet, ja tu suka nenāks uz man nākos sēriju, tu dabūsi konkrēt bietē!